Lauku bauda pilsētā? Jūs domājat, ka tas nav iespējams? Tas ir iespējams. Šobrīd mēs atrodamies pie veikala Lauku bauda, kas atrodas Pulkveža Brieža ielā 35, un savas durvis ir vēris šogad. Iesim paskatīsimies, ko viņi mums piedāvā. Lauku bauda ir Latvijas gaļas produkcijas, kulinārijas un konditorijas veikalu tīkls. Veikals piedāvā plašu, augstas kvalitātes gardumu klāstu, kas padarīs jūs ikdienas maltīti par viegli pagatavojumu, veselīgu un garšas pilnu. Galvenie specializēto veikalu plusi ir ne tikai gaļas kvalitāte, cena un sortiments, bet arī veikalā valdošā gaisotne un interjērs. Ir svarīgi, lai pircējiem būtu patīkami ienākt veikalā, tāpēc Lauku baudas saimnieki ir īpaši domājuši par katra veikala interjēru, kas ir veidota dažādos stilos. Uzņēmumam ir trīs ražotnes – gaļas pārstrādnes ražotne un mājas kulinārijas ražotne, kā arī maizes ceptuve konditorei. Lauku baudas veikalos jūs varat atrast svaigu Latvijas gaļas produkciju, jaunlopu un teļagaļu, cūgaļu, jēragaļu, trušagaļu, paipalu, kā arī gaļu pēc pasūtījuma pīles un zosis. Gatavo gaļas produkciju vārītās un kūpinātās desas, kupātas, ruletes, kūpinātu gaļu, cīsiņus un sardeles. Mājas kulinārijas izstrādājums – salātus, zupas, pankūkus un kotletes. Šeit var iegādāties arī Latvijas piena produktus, olīves un sierus, kā arī vīnu un šampanieti. Lauku baudas veikalos ir ne tikai iespēja iegādāties garšīgus un kvalitatīvus produktus, bet šeit ir iespēja arī nobaudīt gardas pusdienas, kā arī konditorijas izstrādājums, tāpēc visi esat laipni aicināti!